Čau, mani sauc Emīlija Paula. Esmu Jorets. Viktors. Mani sauc Santa un es vlogoju. Manas pirmās asociācijas dzirdot vārdu vlogs ir jautrs, patiess. Tas uzreiz YouTube. Kad tiešām kaut kur dodies, kaut ko filmē. Vlogošana man kā atvēra vairāk, un tagad es esmu palicis par vairāk tādu ekstravertu. Es nevaru vienkārši tāpat iet un filmēt, man ir jādomā, lai tas būtu interesanti. Pirmais YouTube video tika publicēts, manuprāt, 13. Gada aprīlī, bet tie video bija briesmīgi. Manuprāt, ja kādam ir tie video, tad tas noteikti ir blackmail materiāls. So es pārācos uz Austriju Vīnu un es izlēmu vlogot savu ikdienu tur. Un es katru dienu liku vlogus, kurus neviens neskatījās, bet es...